Jau pēc pusotra mēneša Kanādas pilsētā Vankūverā tiks atklātas 21. Ziemas olimpiskās spēles. Tajās piedalīsies gandrīz 100 nācijas arī Āzijas valsts. Bet gadu pēc Vankūveras spēlēm 2011. Gada janvārī Āzijas reģiona valsts rīkos savas Ziemas olimpiskās spēles – Aziada. Tāds būs šo spēļu nosaukums un tās risināsies Kazahstānā. Sagatavošanas darbi norit pilnā sparā, par to pārliecinājās arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa turpinājumā reportāžu no Almatas. Sporta kompleks Medeo netālu no Almātas pēc pusotra gada atzīmē savu 60. Dzimšanas dienu, kā dāvanu var uzskatīt tiesības rīkot nozīmīgo sporta pasākumu. Tieši šeit 2011. Gada sākumā notiks daļa no Āzijas Ziemas olimpiskās spēlēm, jeb Aziādas. Šobrīd Medeo ir slēgts rekonstrukcijai. Sagatavošanas darbi notiek arī blakus esošai slepošanas kurortai Čimbulākam, kas sāka tās instruktori, labāku vietu Aziādas sacensību rīkošanai atrast nevar. Te pirmām kārtām ir unikāls trašu profils. Pamattrases garums ir 3 km 200 metri. Trases reliefs ļauj slēpot gan profesionāļiem, gan iesācējiem. Aziādas sacensības godīgi sadalītas starp divām pilsētām. Bez Almātas daļa no spēlēm notiks arī galvaspilsēta Astanā. Sporta objektu būvniecībai, rekonstrukcijai un pasākuma rīkošanai Kazahstānā tērēs vairāk nekā miljārdu ASV dolāru, jeb pusmiljārdu latu. Aziāda plāno piedalīties kopumā 2500 sportistu no 45 Āzijas valstīm. Āzijas sporta spēļu laika šeit paredzēts sacensības 6 dažādu sporta veidos, gan tradicionālas, gan modernos. Ziemas perioda daļa no darbiem ir apturēti. Tomēr arī tagad var redzēt, kā atsevišķos objektos būvniecība turpinās. Šeit ceļ jauno administrāciju sēku, netālu būs jauna viesnīca un ģertuves. Šī vecā trošu ceļa vietā mēs plānojam uzstādīt divus modernus. Tie būs kombinēti, brauks neliels vagoniņš un aiz tā pacēlēs ar 4 sēdvietām. Mēs tos plānojam uzstādīt līdz nākamajam rudenim. Aziādas atklāšanas ceremonija ir paredzēta 2011. Gada 30. Janvarī. Šīs spēles būs sava veida pārbaude, uzsver gan vietai sportisti, gan vāra. Almāta plāno iesniegt pieteikumu uz tiesībām rīkot šeit lielo Ziemas olimpiādi 2018. Gadā. Miroslavs Koģis, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija no Almātas, Kazahstāna.